Labdien, cienījamie klātesošie, mīļie draugi, kā tas ir pieņemts šeit sacīt. Man jāatzīst godīgi un jāsāk arī ar pāris ļoti personiskām piezīmēm, ka tad, kad mēs gatavojāmies šai konferencei, tad iecera bija tāda, ka mēs skatīsimies uz baznīcas vietu vai lomu Latvijas sabiedrībā no ļoti dažādiem skatu punktiem, kur bija paredzēts gan skats no iekšpuses, kā baznīca pats sevi saprot, gan varbūt skats no zinātniskiem dažādiem skatu punktiem, socioloģiskiem, reliģiju zinātniskiem, gan arī varbūt no tādiem personiskākiem līmeņiem, kur kāds mums pastāsta par to, kāpēc viņš šai baznīcai nepieder, vai kāpēc viņam ir grūtības baznīcai piederēt. Un tad, meklējot, kas vēl pietrūks lielajā ainā, mēs neizbēgām nonācām arī pie tāda secinājuma, kas ieskanējās ar iepriekšējos referātos, ka baznīca, gribam mēs to vai nē, ir daļa no lieliem sabiedriskiem un tai skaitā konkrētāk politiskiem procesiem. Un es domāju, mēs visi esam liecinieki tam, kā vēsture mēdz, kā Linets to sacīja, spirāļa veidā atgriezties pie vienām un tām pašām tēmām. Līdzīgi tas notiek arī ar laikmetu kopumā, kur baznīcas un valsts attiecības tiek daudzjādā ziņā pārskatītas, revidētas, proti, vismaz no tāda skatu punkta, ka ir kādi cilvēki, kas gribētu apgalvot un sacīt, ka stāvoklis ir stipri savādāks nekā tas bija pirms kāda laika. Un mani personiski pie šīs tēmas atveda arī ļoti personiska pieredze. Vienkārši gribu mazliet padalīties, tas bija jau pirms kāda krietna brīža, 2007. Gadā, kur man bija tāds gods piedalīties kādā ekumeniskā sanāksmē, kuru organizēja Maskavas patriarhāts, kuru vadīja tobrīdējais metropolīts Kirils, tagadējais patriarhs. Un tā bija sanāksme, kurā mēs bijām uzaicināti arī kā baznīca, lai tajā piedalītos, kuras mērķis bija diezgan neskaidri formulēts, proti apzināties situāciju, kurā mēs esam, un mēģināt domāt par tālākām sadarbības iespējām. Es tad mazliet pārspīlēju šo formulējumu. Bet tas, ko es piedzīvoju šajā sanāksmē, bija kaut kas ļoti interesants. Proti šis te patriarhāts bija saicinājis kopā, kā vēlāk izrādījās, visu bijušo Padomju Savienības republiku, lielāko baznīcu un konfesiju pārstāvis. Tā ir skaitā arī dažas konfesijas, kuras ir arī Krievijā reprezentētas. Un man bija ļoti interesanta pieredze, mēs atradāmies tādā lielā padomu laika celtā ēkā ar visu vēl smaržu no padomu laika, kuru tātad mūsu brāļi bija ieguvuši savā īpašumā. Un šīs konferences laikā man iznāca saruna ar kādu baptistu mācītāju, kas tātad dzīvo Krievijā. Un personiskā līmenī viņš sacīja tādu ļoti interesantu pretrunīgu sajūtu, kas viņā ir izveidojusies, jo viņš teica, pareizticīgā baznīca pret mums visumā ir vienmēr bijusi ļoti negatīvi noskaņot. Un viņš varēja man stāstīt vairākus piemērus, kā tas ir bijis. Bet šajā reizē viņa mūs ir uzaicinājusi, un es īsti nezinu, ko tas nozīmē un ko tas varētu priekš mums tālāk izteikt. Redzēsim, ko tas viss mums nesīs. Un visa šī konference beidzās ar to, ka mēs sēdējām pie galda un runājām par to, kā rietumu vērtības ir stipri atšķirīgas no tām vērtībām, kas ir mūsu vērtības, kuras kaut kā mūs visus šeit kristiešus vieno. Un līdz ar to šajā diskusijā mēs varētu pakāpeniski, ekumeniskā un citā veidā attīstīt sevi vienotu pozīciju un balsi, lai pretotos šai rietumu dekadencei, kuras vērotāji mēs visi esam. Tātad tas bija 2007. Gads apmēram, varbūt pat vēl mirkli iepriekš es atvainojos. Bet tas, ko es piedzīvoju šajā konferencē, tobrīd man likās, ka lielajā mūsu brāļa baznīca izmanto zināmu politisku situāciju, atmiņas par bijušo Padomju Savienību, lai veidotu savu pozīciju, proti, lai parādītu sevi kā līderus
šajā bijušajās Padomju Savienības Republiku līmenī. Bet man jāatzīst, ka otrais lielais posms priekš manas personiskas bija pavisam nesen, kur, kā jūs zināt, mēs visi esam bijuši liecinieki ļoti nopietniem ģeopolitiskiem procesiem, kuri jau parāda pavisam citu realitāti, ļoti skarbu un, manuprāt, pārdomu vērtu, kur ir ļoti labs jautājums, vai baznīca maz ir spējīga izmantot politiku savās interesēs, jeb notiek pilnīgi pretēji procesi, kur mēs vērojam, kā sabiedrības viedokli palīdz veidot tas, kāda ir baznīca. Un tad, kad notika Krimas pusalas okupācija, tad pēc neilga laika mums vajadzēja dzirdēt kādus responsus no dažādiem sabiedrības līderiem, un jūs varējāt manīt, ka dažkārt dabūt labu atbildi no kristiešu puses bija diezgan sarežģīti, tā vienkāršā iemesla dēļ, ka divi ideoloģiskie diskursi nonāca konfliktā. Proti no vienas puses mēs tā kā, nu, esam pieraduši uzskatīt, ka rietumu vērtības tādā lielā veselumā ir kaut kas negatīvs. Un otrs puses mēs, protams, saprotam, ka šajā konkrētajā politiskajā situācijā ļoti sarežģīti kaut ko tādu turpināt apgalvot, līdz ar to mums būtu jāaizstāv tie, kuri piedzīvo zinām agresiju. Lūk, atvainojiet par šo ļoti personisku un ļoti konkrēto veidu, kā iezīmēt šo problemātiku, bet jums par atvieglojumu es netaisos par to turpmākajā laikā runāt un īstenībā centīšos būt kompakts, lai dotu vietu mūsu paneļa diskusijai. Bet es gribu norādīt uz pamat problēmu. Proti, ka baznīca kā ideoloģijas instruments, tas prasa mums apdomāt dažas tēmas, par kurām, es domāju, mēs nedrīkstam nedomāt, tad, ja mēs vēlamies apgūt jautājumu, kas mēs esam un kas ir mūsu vietas sabiedrībā. Es tikai atkārtošu, pieņemot to, ka daudz no jums šeit jau to zina, bet piedodiet, mēs esam ļoti dažādi šeit sapulcējušies. Es vienkārši dažus pamat terminus jums gribu atgādināt un likt pie sirds, ka mēs to visu pārdomājam, domājot par sevi, par to, kādi mēs esam vai kā mēs gribam būt. Es atgādinu, ka ideoloģija, tas ir dažādi autori to dažādi definē, tas nebūtu nesaistās tikai ar konkrētiem filozofijas virzieniem, kas varbūt pirmo reizi par šo terminu sāka plaši runāt. Ar ideoloģiju mūsdienās saprot, kādas cilvēku grupas pašizpratni, pareizāk sakot, tās schematiskās formas, kurās šī cilvēku grupa savu vērtību, savu jēgu, savu nozīmi aprakst. Katrai cilvēku grupai ir kāds stāsts, bet ne tikai, arī vērtības, arī noteikta veida patiesības un pārliecības, kuras konstituē šo grupu, kuras izveido šīs grupas stāstu leģitimāciju, proti, ka viņas dod mums iespēju apzināties sevi kā vienot veselumu, kas pārstāvam noteiktu pārliecību, kas kaut kas esam iepratī, piemēram, citām sabiedrības grupām. Un kas ir raksturīgs ideoloģijām, kā jums to teiks, jebkurš speciālists, kas ir iedzinājies šajos jautājumos, ideoloģijas visā visumā tiek veidotas selektīvi atlasot no dažādām iespējām, dažādiem iespējamiem veidiem, kā uz lietām skatīties to, kas šajā brīdī, šai konkrētai cilvēku grupai, liekas uzmanības vērts un liekas pareizs un liekas atbilstoši viņu interesē. Līdz ar to tas ir bijis iemesls, kādēļ ideoloģija ir ar negatīvu pieskaņu lielākai daļai cilvēku viņu apziņā. Proti, ideoloģija parasti ir patvaļīga, tāda, kura ir kaut kādā ziņā daudz cilvēku ausīm falša lieta, kur mēs tātad izveidojam zināmus uzstādījumus par to, kas mēs esam, kas mēs gribam būt. Mēs aizstāvam noteiktas vērtības, noteiktas pārliecības, bet mēs to daram tāpēc, un tā ir tā kritika pret ideoloģijas diskursu klātbūtni vispār mūsu dzīvē, mēs to daram tāpēc, ka mūs vada noteiktas intereses. Mūs vada noteikti
motīvi, kuru dēļ mēs atlasam informāciju, kuru dēļ mēs atlasam no mūsu tradīcijas to, kas mums liekas pievilcīgs, un no tā mēs kombinējam šo te vienoto vispārējo ainu, pašizpratni un, protams, prezentējam sevi, un vēl vairāk mēs arī citus aprakstam noteiktā veidā, lai saprastu, kādas ir mūsu savstarpējās attiecības. Es gribētu sacīt, draugi, ka vārds ideoloģija ne obligāti ir kaut kas negatīvs. Kā jūs sacīt, daudzējādā ziņā mūsu ausīm tas tā skan, bet tas tā nav saskaņā ar mūsu šodienas izpratni par cilvēku grupām un par sabiedrību kopumā. Mums ir jāsaprot, ka ideoloģija ir absolūti nepieciešama lieta. Kā jau teicu, neviena cilvēku grupa nevar pastāvēt ilgstoši bez tā, ka viņa kaut kādā veidā definē to, kas viņa ir, iepratī citiem, veido šo te savu pašizpratni. Līdz ar to, ideoloģija ir ļoti vajadzīga. Vajadzīgi tīpaši tad, kad kāda cilvēku grupa pretendē uz to, ka viņi nav sanākuši kopā nejauši vai vienkārši uz īsu mirkli, bet pretendē uz to, ka šo grupu apvieno noteikta virzība. Un par šo es varētu runāt ļoti ilgi, bet es gribētu likt vienkārši šobrīd pie sirds šo vienu lietu. Ja mēs šajā konferencē jutām, zinām atšķirības starp cilvēkiem, kuri centrā liek grupas atvērtību, to, ka mūsu grupa ir ar ļoti zemu slieksni un jebkurš cilvēks tajā var ienākt. Un savukārt cilvēki vai grupas, kuras ir pārliecinātas, ka mūsu galvenais uzdevums ir būt spējīgiem radīt cilvēkos izmaiņas, būt spējīgiem panākt to, ka viņi nevis vienkārši sapulcējas un stāv uz vietas, bet ka viņi atrodas kādā procesā un ceļā pretī ļoti labam mērķim, tad šeit mēs redzam tieši atšķirības tajā, kā mēs skatāmies uz cilvēkiem un kā mēs skatāmies uz mūsu uzdevumiem šajā pasaulē. Piemēram, atšķirības starp šo atvērtību vai šo transformējošo, tas ir iemesls, kā dēļ par ideoloģiju mums vispār būtu jārunā. Jo, redziet, ja kādai grupai nav savas ideoloģijas, tad jau mēs cilvēkus nekur tā īpaši nevaram virzīt. Viņi ir tādi, kādi viņi ir. Bet, ja mēs vēlamies no šiem cilvēkiem kaut ko izveidot, mēs nedrīkstam sacīt, ka tas, ko viņi domā un tas, kādi viņi ir un ko viņi šobrīd dara, ir pilnīgi bezsvarīgi. Mums ir ļoti nosvara sacīt, kas ir ideālais standarts, kas ir tas, uz kurien mēs šos cilvēkus vedam. Un ar visu šo es vēlreiz gribu sacīt, ka nav iedomājama neviena transformējoša organizācija, neviena organizācija, kuras mērķis ir panākt kaut kādas izmaiņas, kurai nebūtu zināmas ideoloģiskas uzstādījumas, kuram nebūtu savi principi, savas vērtības, par kurām mēs esam gatavi cīnīties un stāvēt. Tā starpība, protams, vienmēr būs tajā, kā mēs redzēsim, kā šī transformācija notiek, te arī varētu būt ļoti liels atšķirības. Piemēram, jūs zināt, ir tāda ideoloģiska sistēma, kas neattiec uz baznīcu, bet var jau būt, ka zināmas paralēles mēs varam redzēt. Tāda ideoloģiska sistēma, kas saka, ka, piemēram, valsts uzdevums ir radīt maksimālu brīvību un izaugsmas iespējas indivīdam. Un ja indivīds nonāks vajadzīgajos apstākļos, kur netiks traucēta viņa attīstība, tad tas būs labākais veids, kā faktiski panākt to, ka šī attīstība cilvēkā notiek, jo tas ir dabisks process, ka cilvēks vēlas dzīvot labāk un piedzīvot šo pasauli kā vietu, kur viņš labāk jūtas. Savukārt būs citas ideoloģiskās sistēmas, kuras sacīs, mūsu problēma ir tā, ka cilvēks kādreiz var nezināt to, kas viņam pašam nāk par labu. Un šādā gadījumā mēs nedrīkstam ļaut indivīdam vienkārši pilnīgu brīvību, un šajā brīvības apstākļos viņš attīstīs pats sevi un ekonomiku un visu pārējo, bet mums ir jādod viņam ļoti skaidri uzstādījumi, jo tikai sabiedrība kopumā var līdz galam palīdzēt cilvēkam sevi redzēt. Redzēt to, kas ir viņa dzīves īstie mērķi un īstie uzdevumi. Mēs varētu dažādi to apzīmēt. Mēs zinām, nu, viens vārds, kas šeit Latvijā ir ļoti populārs, ir liberālisms. Otrs gals, protams, būtu, lietojot šo ideoloģisko valodu, piemēram, socialistisks skatījums uz lietām, kur tu saki, ka sabiedrība ir tā, kas ir spējīga diktēt, un viņai vajag diktēt individu attīstību un noteikt viņa domāšanas veidu, jo viņš pats brīvos apstākļos pats no sevis spontāni nav spējīgs pareizos lēmumus pieņemt un tam līdzīgi.
Atvainojiet, ka es esmu akadēmiski neprecīzs, bet te es paslēpšos aiz savu kolēģi muguras, kurš sacīja, ka mēs neesam šobrīd akadēmiskā konferencē, bet vairāk vienkārši mēģinam saprast, kas ar mums notiek. Tātad mana tēza pirmā ir tāda. Jebkura organizācija veido stāstu par sevi, jebkura organizācija, kura pretendē uz pārmaiņām, nevar izvairīties no tā, ka viņa šīs pārmaiņas apraksta noteiktos terminos un prasa no saviem biedriem, no saviem līdzi gājējiem to, lai šie standarti tiktu ievēroti. Tātad no vienas puses pats par sevi, jautājums par ideoloģijas klātbūtni ir vienkārši nenovēršams un neobligāti slikts jautājums par to, kas ir mūsu ideoloģija, kas ir tie principi, uz kuriem mēs stāvam. Bet tad, kad es šajā virsrakstā ielieku vārdu ideoloģiskā cīņa, tad jau es nonāku pie mazliet citas tēmas. Proti, ka tanī brīdī, kad mēs izveidojam šo savu paštēlu, selektīvā veidā no visa tā, kas pasaulē ir piedāvāts, izraugoties to, kas mums ir tūs un mums ir saprotams. Un piedodiet, ka tas varbūt izklausās, ka mēs to daram patvaļīgi. Tā gluži nav, draugi. Mēs izvēlamies no tā komplekta, kas ir mūsu rīcībā. Piemēram, ja mēs esam baznīca, mēs, protams, izvēlēsimies visu savu argumentāciju no teoloģiskiem un baznīciskiem terminiem, no dažādiem baznīcas posmiem, no dažādiem teologiem, kuri par šiem 2000 gadiem ir bijuši ārkārtīgi daudz un ārkārtīgi dažādi. Un visi viņi ir uzskatījuši, ka viņi, lielāko tiesu vismaz, ka viņi pieder pie Kristus baznīcas un ka viņu viedoklis par lietām ir ļoti pareizs un apsveicams. Tas, ko mēs daram, ir mēs selektīvi tātad paņemam šos atsevišķos elementus. Tad, kad mēs esam izveidojuši savu ideoloģiju, tad mēs sākam darīt nākamo lietu. Proti, lai mēs paturētu šo transformatīvo spēku sevī, tātad, lai mēs paši sevī uzturētu šo domu par to, kas mēs esam, kur mēs ejam, kāpēc mums tas ir svarīgi, mēs, protams, nevaram pieļaut to, ka mūsu ideoloģiskie uzstādījumi tiek nepārtraukti revidēti. Mums ir nepieciešams aizsargāt savu pozīciju pret tiem, kas domā savādāk, domā citādi. Un par ideoloģiskām cīņām es aicinātu šai gadījumā saukt visas tās situācijas, kurās mēs diskutējam par šķietami konkrētām teoloģiskām, filozofiskām tēmām, kuras ir ar citātiem bagātināts no svētiem rakstiem un no mazāk svētiem rakstiem, kurus ir rakstījuši kādi teologi. Visos šajos gadījumos, kad mēs lietojam šo argumentāciju un savstarpēji diskutējam. Nevis tāpēc, lai uzlabotu savu ideoloģiju, respektīvi, ar uzstādījumu, ka es runāju ar cilvēkiem, kas domā savādāk tāpēc, ka es vēlos saprast, kas tad ir tas mans pasaules uzskats un ko varbūt man vajadzētu dzirdēt un zināt par sevi savādāk. Bet es runāju tāpēc, lai vienkārši aizstāvētu un leģitimētu to, ko es esmu atzinis jau iepriekš par labu un pareizu, tad notiek tas paradoks, ka mēs runājam par vienu tēmu, bet strīdamies īstenībā par kaut ko pavisam citu. Un tā ir Kristīgās baznīcas nemitīga sērga, respektīvi, ka mēs cīnamies, atvainojiet lūdzu par trīsvienības vai kādiem citiem ļoti svarīgiem jautājumiem, taču īstais spēks, kas mūs vada, bieži vien ir vāji apzināts. Proti, ir kaut kādi iemesli, kādēļ mēs ļoti vēlētos, lai lietas būtu tā. Un par cik kaut kur savā tradīcijā mēs varam atrast kaut ko, kas atbilst tam, ko mēs vēlētos, tad pie tā pieķērušies mēs tālāk veltam visu savu intelektuālo potenciālu, lai to attaisnotu, aprakstītu, pierādītu, pamatotu kā vienīgo iespējamo patieso veidu, kā uz lietām skatīties. Un tas ir brīdis, kad mēs no diskusijām, kuras mēs saucam par diskusijām, esam nonākuši pie ideoloģiskām cīņām, kur mērķis nav vairs precizēt, uzlabot, saprast sevi un savu pasaules uzskatu mazliet vairāk koriģēt, mazliet vairāk papildināt, bet kur uzstādījums ir noturēties pret spiedienu
Vai vēl labāk, ja man ir īstie apstākļi, varbūt izdarīt spiedienu uz tiem, kas domā savādā. Un šajās ideoloģiskajās cīņās, ko es gribu sacīt, esam ierauti mēs arī iekšēji, kā kristīgi cilvēki. Nemaz nerunājot par to kontekstu, kuru es pieminēju sākumā, pie kā es varbūt vēl mirkli vēlāk atgriezīšos. Tātad tas, ko mēs darām, draugi, ir, ka mēs runājam par kaut ko vienu, bet domājam par kaut ko citu vai jūtam kaut ko citu. Un šeit man gribas pieminēt vēl vienu personisku piebildi savā laikā par to pilnīgi citos terminos, nelietojot, protams, vārdu ideoloģiju. Runāja mans ļoti cienījams pasniedzējs Reinhards Slensk, kurš bija dogmatikas profesors, un kurš, protams, loģiski savā dogmatikas kursā ik pa brīdim nonāca pie šī jēdziena dogma, pie tā, ka mūsdienās ļoti daudziem cilvēkiem vārds dogma ir kaut kas ļoti negatīvs. Un viņš teica, nav neviena cilvēka, kam nebūtu savas dogmas. Nav neviena cilvēka, citiem vārdiem sakot, kas nedzīvotu ar savu pārliecības komplektu, kurš dziļumos tiek pieņemts un uztverts ticībā, nevis ir pierādāms un pamatojams. Jo viņš teica, ja tu vari savu dogmu pierādīt un pamatot, varbūt izņemot svētos rakstus, ja tu vari pamatot svētos rakstus ar vēl kaut ko, tad īstenībā tavs ticības pamats nav svētie raksti, bet vienalga tas, uz ko tu visu pamato, uz ko tu visu turi. Un viņš teica, tas interesantākais ir, ka mums visiem mūsu domāšana ir dogmatiska. Mums visiem mūsu domāšana ir saistīta ar to, kā mēs beigās ticam, kā mēs jūtam šo pasauli. Bet viņš teica, tad, kad citi cilvēki izsaka savus viedokļus, tad mēs sakam, viņi ir dogmatiski. Viņiem ir visādas dogmas. Viņi tur ir iestrēguši, viņi tur ir ieķērušies, vai atkal otrādi viņi tur ir izvirtuši un sabrukuši. Bet tas, kā mēs redzam pasauli, tas, protams, nav dogmatisks veids, tas ir vienkārši kā ir. Tas ir, nu, mēs redzam pasauli tādu, kādu viņi ir. Bet ir citi cilvēki, kas tic visādām dogmām. Sākot ar labām un beidzot ar sliktām. Tad lūk, visur tur, kur viņš sacīja, mums ir konflikts tajā pamatā, uz kura mēs stāvam. Viņš teica, mums ir gandrīz neiespējami vienoties par atsevišķām konkrētām diskusijas detaļām. Tāpēc, ka tas pamats mūs šķir, tāpēc, ka tas pamats nav apzināts, tāpēc, ka par to mēs nerunājam. Un tā vietā mēs runājam par nākamo līmeni, kurš, protams, nekad nav izrunājams līdz galam, tāpēc, ka tad, kad tevi spiež pie sienas, tu vienmēr ģenerē jaunus argumentus. Un uzvarēt šajā diskusijā var tikai tas, kurš vienkārši ir fiziski stiprāks vai ilgstošāks spēj noturēt šo spiedienu no otram apnīku un viņš aiziet. Vēl viena lieta, ko gribu piebilst un sacīt. Ideoloģijas laika gaitā mēdz mainīties. Jo, kā to gan mums mācīja manis nepieminētais vārdā nenosauktais filozofijas virziens, ko es arī nepieminēšu vārdā, drošības labad. Ideoloģijas esot atkarīgas no tā praktiskā dzīves konteksta, kurā mēs dzīvojam un esam. Un, ziniet, to mēs atkal varam redzēt tik pa brīdim. Mēs varam to redzēt, kā, diemžēl, arī pašas svētākās, pašas lielākās lietas tiek piesauktas. Un kā vien un tie paši cilvēki, bet pavisam noteikti vien un tāpat organizācija, ilgākā laika posmā var piedzīvot diezgan lielas izmaiņas tajā, kā viņa pati sevi prezentē un kā viņa pati sevi saprot. Mūsu šīs dienas diskusijas kontekstā es gribētu sacīt, ka mums ir vērts par to reflektēt. Reflektēt tieši tāpēc no vēsturiskā viedokļa, un tas ir, kas man varbūt mazliet pietrūkst arī šīs dienas kontekstā, šī nelielā precizitāte, ka mēs spētu analizēt to, kādi tad ir bijuši tie procesi, kam mēs katrs esam gājuši cauri, kā tie ir ietekmējuši mūsu acis, ar kurām mēs lasam savas tradīcijas, kā tie ir formējuši mūsu ideoloģijas, kuras, vēlreiz atkārtošu, reti kad ir tādas, kur mēs veidojam viņas apzināti kā nepilnīgas, deformējošas vai vēl jau vairāk ļaunas pret citiem cilvēkiem. Es nevaru iedomāties kādu kristīgu baznīcu, kura par sevi godīgi domātu, ka viņa nestāv uz svēto rakstu pamata,
ka viņa ir nesaskaņā ar biblisko tradīciju, ka viņa ir nesaskaņā ar to, kas ir kristietības būtība. Mēs, protams, esam pārliecināti par to, ko mēs darām. Bet kas ir tas interesants? Interesantais ir, ka mēs esam akli, jo, diemžēl, process notiek lēni, un tas nozīmē, ka mēs neredzam to brīdi, kurā mēs paši esam novirzījušies. Un tas ir tas mirklis, kad mūsu ideoloģiskie priekšstati par sevi un diskursi mainās, bet mums pašiem liekas, ka mēs vienmēr esam tādi bijuši. Un te mēs varētu atgriežoties mazliet pie Linarda sacīt, nu, paskatīsimies uz sevi pirms gadiem 10-20. Ja kāds kaut ko pieraksta, paņemiet savus pierakstus rokā, palasiet. Jūs redzēsiet, cik ļoti mēs visi bijām atšķirīgi tomēr. Pirms 20 gadiem vai 25 vai 10 gadiem. Mēs mainamies. Bet tas nenozīmē, ka mūsu subjektīvā sajūta mainās. Mums ir šobrīd sajūta, ka mēs vienmēr esam bijuši tādi kā tagad. Vai tad nav tā? Nu, mēs taču vienmēr esam domājuši kā normāli cilvēki, jo, kā jūs sacīt, dogmas ir citiem, ideoloģijas ir citiem. Mēs vienmēr esam redzējuši lietas tādas, kādas viņas ir. Un es ar apzinātu humoru to visu jums stāstu, tāpēc, lai mēs saprastu, draugi, ka no vienas puses mēs runājam par kaut ko bezgalīgi svarīgu. Un man ir ļoti liels prieks, ka mēs iesākām ar arhibīskapa referātu, kurš mums atgādināja šo lietu, ka lieta ir nopietna, ka baznīcas uzdevums nav vienkārši kaut kā nebūt eksistēt. Viņas uzdevums ir mērtiecīgi nest un paust kristīgo vēsti. Bet no otras puses mums ir jābūt pietiekami paškritiskiem. Attiecībā par to, kā mūsu pašizpratne, kā mūsu zināšanas, kā mūsu viedoklis par noteiktām lietām mainās. Un tas savukārt, kā tas parādās baznīcā, tika jau pieminēts dažos no priekšlasījumiem, proti šajā mūsdienu lielākajā schizmā, kas baznīcā pastāv un, diemžēl, ies visticamāk plašumā, un tā ir schizma starp konservatīvismu un, es nelietotu vārdu, liberālismus, tāpēc, ka viņš īsti nav vietā, bet, teiksim, progresīvismu. Starpības starp to vai baznīcas pamatuzdevums ir saglabāt to, kas ir bijis, saglabāt esošo status, tas ir saistīts ar uzstādījumu un sajūtu, ka mēs ejam pretī zināmam sabrukumam, un īstenībā tas labākais ir mums aiz muguras, sākot ar pasaules radīšanu, kas bija laba, pēc tam viņa krita grēkā, sākot ar Kristu, kurš nesa Dievu pilnību, un vēlāk, protams, mēs no viņa attālinamies ar reformācijas laiku, kuru šobrīd mēs vairs nesaprotam, Un savukārt tiem cilvēkiem, kur uzskata un kur ideoloģiskais uzstādījums ir tāds, ka baznīca un šī pasaule virzās pretī lielajam mērķim. Lielajam mērķim, kurš ir aprakstīts ar vārdiem Dieva valstība, mūžīgā dzīvība, kur Kristus ir viss iekš visa. Un šādā gadījumā mūsu uzstādījums ir pilnīgi pretējs, nevis konservēt un saglabāt to, kas ir bijis, bet nemitīgi jautāt, kas ir tas nākamais solis, kur mums jādodas uz priekšu. Ja mēs varētu šajā diskusijā viens otru dzirdēt un saprast, kāpēc vienos gadījumos mums liekas svarīgi saglabāt kaut kādas lietas, un kāpēc kaut kādos citos gadījumos mums liekas svarīgi konstruēt tādus diskursus, kur liktu mums domāt par progresu, attīstību, pilnveidošanos pozitīvās kategorijās. Mēs būtu daudz vairāk spējīgi viens otru dzirdēt. Un mans aicinājums un mana liela izjūta ir, ka, diemžēl, domājot par baznīcu, domājot ne tikai par baznīcu, domājot par ļoti daudzām lietām, šīs pašrefleksijas mums vēl ar vienu ir pārāk maz. Un atgādināšu vēlreiz, ja mēs stāvam uz pilnīgi atšķirīgiem lielajiem pamatiem, tādā ziņā mūsu lielais pasaules uzskats ir ļoti atšķirīgs, tad, protams, detaļās mēs strīdēsimies līdz bezgatībai par to, kas tad īstenībā ir pareizāk, nepareizāk, kā mēs drīkstam vai nedrīkstam kaut ko darīt. Tas, kas ir sarežģītais ar ideoloģisko diskursu, ir tas, ka viņš nekad nav līdz galam pašreflektīvs. Jo, redziet, ideja tāda, ja es līdz galam pasaku, ka tas, kā es redzu pasauli, ir tikai viens no veidiem, kā redzēt pasauli. Ar to brīdi tā lielā vilkme manī, ko ideoloģijai vajadzētu veidot, faktiski ir beigusies. Par to runāja sensen atpakaļ jau Pauls Tillichs, runādams par to, toreiz viņš lietoja vārdu mīts, tad, kad mīts sabrūk, tas ir neatgriezenisks process.
Respektīvi, tanī brīdī, kad cilvēks ir pārstājis, patiešām ticēt, domāt un just, ka šīs vērtības ir tā vērtas, lai par viņām cīnītos, viņā apstājas kāds iekšējs process, kas viņu velk uz priekšu. Līdz ar to, vēlreiz teikšu, mēs aizstāvam savas ideoloģijas. Mēs aizstāvam tāpēc, ka viņas palīdz mums izdzīvot. Mēs aizstāvam viņas tāpēc, ka viņas liek mums justies vērtīgiem. Mēs viņas aizstāvam tāpēc, ka viņas ļauj mums sajusties pārākiem vai pareizākiem nekā tie pārējie, kas ir mums līdzās. Un tas veids, kā mēs to aizstāvam, atvainojiet, es, protams, tikai virspusēji pieskaros daudzām lietām. Jūs varat par to lasīt, piemēram, pētījumus par to, kā notiek ideoloģiskā diskursa konstruēšana un tam līdzīgi. Bet, piemēram, viens no veidiem, kā mēs to daram, ir nepārtraukt atsaukties uz sākotnēm, nepārtraukt atsaukties uz būtību. Un mums ir vienmēr jāatceras, draugi, ka kāds, ja kāds mums pretendē pateikt, kas ir lietas būtība, tad gandrīz vienmēr jūs dzirdat nevis lietas būtību, bet jūs dzirdat šī cilvēka vai šīs organizācijas svarīgākos priekšstatus par to, kādām lietām ir jābūt. Vēlreiz atkārtošu, tas nav nepareizi, tas nav slikti, bet ir svarīgi saprast, kas tanī brīdī notiek. Tās mūsu dogmas nav būtība. Tās mūsu dogmas ir veids, kā mēs pasauli redzam, kā mēs viņai ticam, kā mēs viņā dzīvojam. Jūs teiksiet, tas ir totāls relativisms. Un es jums zināmā mērā piekritīšu, bet sacīšu, ka mūsdienu sabiedrībā mēs velti domājam, ka mēs varam apiet to izpratni, vai to izpratnes, nu, lietojot Linnardi terminoloģiju, līmeni, kurā mēs esam nonākuši, jo, piedodiet, jums nav nepieciešams būt izciliem teologiem vai antropologiem vai sociologiem, lai jūs zinātu jēdzienus ideoloģiju un ideoloģiskie pretstatījumi, diskursa analīzes. Jūs varat aiziet uz lielveikala kasi un tur esošajam cilvēkam dažus kontrolu jautājumus uzdodot, jūs zināsiet, ka šis cilvēks saprot, ka tas, ja kāds kaut ko saka, ir tikai viņu viedoklis. Tas ir, ko mūsdienu cilvēks ir iemācījies. Katram ir savi priekšstati, katram ir savi viedokļi. Un tad, kad mēs aizmirstam par šo lietu reflektēt, kad mēs aizmirstam par to reflektēt, mēs izklausamies mazlietiņu dīvaini. Protams, viena neliela daļa cilvēku ir gatava sacīt labi taisnība, lietas būtība ir tikai vienos vārtos, tikai vienam cilvēkam ir iespējams to pateikt un sacīt. Bet lielākā daļa cilvēku klausoties pretenzijās uz absolūto patiesību, iekšēji saraujas un domā, kā tad īstenībā tas ir, un kā man ar to tik galā, un kā man to savienot ar to, kas es esmu. Līdz ar to, atsaucoties uz sākotnēm, uz būtību, uz tamlīdzīgām lietām, nebūsim naivi, būsim saprotoši par to, ko mēs darām. Atkal jāatsaucās uz veco manu pasniedzēju, kurš sacīja tavs, Bībeles skaidrojums daudz vairāk pastāsta par tevi, nekā par Bībeli. Un šo refleksiju apzinoties, es aicinu mums skatīties uz mūsu diskusijām, ne tāpēc, ka patiesība nebūtu formulējama, ne tāpēc, ka kristietība nebūtu ar savām iezīmēm, bet tāpēc, ka mums ir jādomā ne tikai par saturu, bet arī par veidu, kā mēs sevi pasniedzam, tāpēc, ka tas palīdzēs ne tikai uzrunāt cilvēkus mums līdzās, bet tas palīdzēs arī vienam otru daudz labāk dzirdēt un saprast. Bet pašā noslēgumā vēlreiz gribētu atgriezties pie tēmas par to, ka baznīca ar savu uzstādījumu, ar savu pārliecību ir ļoti nozīmīgs tomēr vēl ar vien veids, kā cilvēki izsaka savu identitāti. Caur to viņi veido savu pašizpratni. Un līdz ar to mūsu uzstādījumi, veidi, kā mēs runājam un spriežam par sevi, nav mazsvarīgi, maigi izsakoties. Jo tie ietekmē lielus procesus, tos veidus, kā cilvēki savukārt vēlāk izjūt pasauli, kā viņi iesaistās noteiktos politiskos procesos. Un atgriežoties pie manas pieredzes, tad, kad sastopoties vēlreiz ar lielajiem ģeopolitiskajiem apvērsumiem, es pēkšņi sapratu, ka arī es pats, piedara pie noteikta diskursa, kurš noteiktā veidā iekrāso un pretstat šo pasauli.
Tas bija viens no maniem lielākajiem eksistenciālajiem pārdzīvojumiem, kāds man ir bijis pēdējos gados un varbūt visā manā dzīvē, kas man ir ļoti spēcīgi pārvērtis. Jo man ir licis aizdomāties par to, kāda ir patiesa atbildība. Gan iepretī mūsu zemē, tautai, nācijai, iepretī tai valstī, kurā mēs dzīvojam, tajā, kā mēs saprotam, skaidrojam, interpretējam savu kristīgo ticību. Un man tas ir mācījis to, ka lai mēs nekļūtu par ideoloģiskiem instrumentiem, kuri vienkārši palīdz ļaužu apziņā taisīt melnbaltas pasaules ainas, mums ir jāvairās no melnbaltas domāšanas mūsu pašu izpratnē par sevi. Un tas nenozīmē vēlreiz atkārtoši, ka mums nav iespējams runāt par kristietības vēsti, ka mums nav iespējams iezīmēt to, ko nozīmē Kristus nestais evaņģēlijs. Tas nozīmē to, ka mums ir jābūt daudz paškritiskākiem, iepretī tam, kādā veidā mēs šajā pasaulē sevi prezentējam. Jo, ja mēs to neizdarīsim, mēs paši to pat īsti neapzinoties. Būsim daļa no kādiem lielākiem procesiem, kuru dziļākos motīvus un virzienus mēs neapzināmies. Ir svarīgi, ikreiz, kad mēs runājam par savu būtību un teoloģiju, pajautāt, kāpēc mēs to sakam, un arī mazlietiņu reflektēt par to, pie kādiem secinājumiem, pie kādiem rezultātiem šis viens vai otrs uzstādījums mūs grib aizvest. Un mana svēta pārliecība ir tāda, ja vien mēs būtu spējīgi, kā dažādas baznīcas, kā dažādas kristiešu grupas, vairāk reflektēt par šo līmeni, par to, kā mēs izskatamies šajā ideoloģiskajā diskursā, kopumā, sabiedrībā, politikā, tajā, kā ir veidots šis laikmets, jo mums būtu lielākas iespējas precīzāk un veiksmīgāk kalpot tiem cilvēkiem, kas ir mums līdzās, un, kā jau teicu, arī dzirdēt vienam otru. Un tas ir mans lielais vēlējums, lai mēs šajā diskusijā un šajā sarunās par baznīcu nekad neaizmirstu šo līmeni, ka mēs runājam par kaut ko, kas veido mūsu lielos pasaules uzstādījumus. Par tiem spēt reflektēt nozīmē būt vienam godīgam, atvērtam, patiesam Kristus māceklim.